Mēs parasti ar baibiņu sakam par godu jums, par prieku mums un tam kungam tur augšā, kuris devis jūs šodien ekskursijai vienreizēji skaistu laiku, lai šausis 300 gadus vecais Zviedru Lielgabals, un jūs vēl kaut reizīt atjāt pie mums ciemos. Jā, šit kādreiz, ka paaugsieties lielāk? Jā! Es teicu, vai man būs diez? Es tevi aizsūtīšu par balto. No tev tādu savādāku brūnu, tev brūnai. No tad mašīna ir, un pa to mašīnu tagad, pa to sarkano. Nē, uz otru pusi viņa aizbrauc. Tā bija gan klāt. Es tak teicu, ka būs skaļa. Vēl vienreiz, tā līdz rītam, nē, līdz nākšās dienas rītam. Par dienu.